gribēja kļūt par zoologu? Neatceros, nezinu. Tā. Jā, mierīgi. Kāpēc nē? Nu, kāpēc jā? Kāpēc jā? Kāpēc jā? Viņi gribēja kļūt par sportisti. Nevar būt tā, ka viņi negrib naktīs ēst un negrib kļūt par zoologu. Tā. Kaut ko taču viņi grib? Kaut ko es gribu, jā. Ļoti loģiski. Kā ir, Samanta? Jā! No? Tu taču biji sportisti. Kāds es zoologu? Biju sportisti, tad dieviņa tētiņas pie mammas dārzā mazgāja vardes. Es tik ilgi mazgāju, ka viņas atstiepa, lai Dievs man piedod, viņas atstiepa kājas. Mamma domāja, ko tas bērns tur ņemās? Viņa mazgā vardes, un tad es spēlējos ar mitru vaboliem. Es tagad tas ir, mēs jau viņas būtu jāpaņem rokās, Dievs pasarg. Ar mitru vabolām, zinu, tās ovālās tādas ar tām daudzām kājām. Jā. Melnam, es jums taisīju vānas, istabas guļam, istabas tagad tu ej tur un tu ej tur. Un tev jums būs ceļš. Jā, es gribēju kļūt par zoologu, tā bija tāda baigā man kaislība, man dzīvnieki, tas bija viss. Klau, bet tagad pieauguši cilvēki dzīvē ne no viena kukaiņa vai dzīvās radības nebaidies. Tur ir tas fenomens, es nevaru vispār tos rāpuļus, es zirnekli ieraugu. Ja man pateik, ka istabā ir tarantulis, es pat tik neredzētu, es domāju, ka es ieslīgu tādā vieglā komā. Jebkurš normāls cilvēks arī no tarantula turētu. Es vairs nelienu viņu pasaulē, lūdzu nelieniet manā pasaulē. Es negribu jums traucēt, netraucēt lūdzu arī mani. Bet klausies, ja istabā pēkšņi ir zirneklis, nu, istadas sviedzi, tā kā maza meitene, kliedz, to lai kāds, kas ir mājās, lai viņu... Help. Bati nē. Nē. Ja nu viņš man uzlēc virsū. Nu jā, nu tieši. Es zinu, ka tas būs pamatīgi lēc parasti. Viņa lēc arī. Tas ir ārprāts. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.